keine Bibliothek, die sich nicht die Frage nach ihrer Funktion und nach ihrer Aufgabe stellt. So auch wir hier im Goethe-Institut. Labvakar, mīļie draugi, mīļie viesi. Manuprāt, šodien vairs neatradīsim nevienu bibliotēku, kas neuzdod sev jautājumu par to, ko šobrīd, ko bibliotēkā institūcija šobrīd dara, kāds ir tās uzdevums. Un tieši tāpat, tādu pašu jautājumu ir uzdevusi arī sev Goethe institūta bibliotēka. Das Goethe-Institut ist jetzt 25 Jahre alt und, also in Riga, und denken wir mal 25 Jahre zurück, wohin ist man gegangen, wenn man deutsche Bücher lesen wollte, eine deutsche Zeitung sehen wollte, wenn man mit Deutschen reden wollte, vielleicht sogar mal einen deutschen Film sehen wollte, wo ist man hingegangen? Meistens in die Bibliothek des Goethe-Instituts. Wohin geht man heute? Ins Internet. Goethe-Instituts Rīgā nu pat ir kļuvis 25 gadus jauns vai vecs, tātad 25 gadus kopš tas iedarbojas. Ja mēs padomājam atpakaļ pirms 25 gadiem, kur devās cilvēki, kas vēlējās lasīt vācu avīzes, grāmatas vācu valodā, parunāties ar vāciešiem vai varbūt noskatīties kādu filmu, toreiz pilnīgi loģiski devās uz bibliotēku. Kur šādi cilvēki vēršas vai dodas šodien internetā? Dennoch bin ich fest davon überzeugt, dass Bibliotheken weiterhin nötig und wichtig sind, aber wir müssen uns überlegen, was wollen wir eigentlich. Un tomēr es esmu pārliecināts, ka bibliotekas vēl aizvien ir nepieciešamas un ir svarīgas, taču mums ir jāuzdod sev jautājums, kā mēs strādāsim un ko mēs darīsim turpmāk. Und wir haben nicht nur den Raum verändert, sondern die Kolleginnen vom Bibliotheksbereich haben auch das Konzept verändert. Wir sind nicht nur ein Ort, wo es Bücher gibt, sondern wir sind auch ein Ort, wo Gespräche stattfinden, wie zum Beispiel heute, wo Diskussionen sind, wo Themenschwerpunkte sind, ein Ort, der zum Arbeiten, zum gemeinsamen Ideenentwickeln anregt. So ein Ort möchten wir sein, hier in der Bibliothek des Goethe-Instituts. Und tāpēc arī mēs esam veikuši izmaiņas ne tikai mūsu bibliotekas telpā, mūsu bibliotekas kolēģis ir izstrādājušas arī jaunu koncepciju bibliotekas darbībai, jo mēs vēlamies, lai mūsu bibliotekā ir vieta, kur ir ne tikai grāmatas, bet lai tā ir vieta, kur notiek sarunas, kā šovakar, piemēram, lai tā ir vieta, kur notiek diskusijas, kur tiek aktualizētas kādas konkrētas tēmas, kas tajā brīdī skar daudzus vai lielāko daļu, un kas ir visiem saistoši, lai tā ir vieta, kur cilvēki var sanākt, strādāt, apmainīties idejām un kopīgi arī kaut ko izlemt. Ja, was haben wir gemacht? Wir haben erstmal Platz geschaffen, damit wir hier überhaupt sitzen können. Wir haben auch die elektronischen Bücher, die E-Bücher haben wir sichtbar gemacht, hier beim E-Circle. Schauen Sie sich das nachher mal an. Ich fand den klasse, als ich den das erste Mal gesehen habe. Wir haben hier normalerweise einen ganz langen Tisch stehen, wo man flexibel arrangieren kann, wo man Unterricht machen kann, wo man arbeiten kann, wo man diskutieren kann, wo man Dinge entwickeln kann. Und vielleicht wirst du nachher sowieso noch ein bisschen was zur Bibliothek sagen. Ich kann nur sagen, ich finde, eine Bibliothek muss auch ein Raum sein, wo man sich gerne aufhält. Und ich finde den Raum schön gelungen. Und ich lade uns alle ein, dass wir gemeinsam in diesem Raum was machen. Dieser Raum ist auch Ihr Raum, der Nutzerinnen und Nutzer, der Partnerinnen und Partner. Und ich hoffe, dass wir hier was Tolles auf die Beine stellen. Ganz, ganz herzlichen Dank als allerletztes natürlich auch an meine Kolleginnen vom Bibliotheksteam, Sigrida, Britta und Indra, alles gute Bekannte von Ihnen. Und ich freue mich, dass das so geklappt hat. Ich wünsche euch und uns allen ganz, ganz viel Glück für diese Bibliothek. Danke, dass ihr, dass Sie heute da sind. Und was uns heute hier erwartet, Sigrida, ich glaube, da sagst du noch ein Wort. Dankeschön. Ko tad mēs darīt, ko tad mēs esam izdarījuši, mēs esam, kā jūs visi var ievērot, mēs esam atbrīvojuši vietu, lai mums būtu, kur sasaisties, kad esam sanākuši kopā.
Mēs esam padarījuši ļoti redzamas jau pirmajā mirklī saskatāmas mūsu e-grāmatas, kas ļauj ienākot, ievērot, ka tādas mēs piedāvājam. Un noteikti vēlāk vakara gaitā uzzināsiet, vēl varēsiet iegūt sīkāku informāciju par to visu. Ikdienā mums šeit ir garš galds pa vidu, kuru var pēc nepieciešamības pārveidot, lai varētu pie tā notikt nodarbības, diskusijas, darba grupas. Mēs esam radījuši telpu, kurā gribam, lai mēs zinām, ka šī telpa ir jābūt tādai, kurā gribas uzturēties, kā mums pašiem, tā mūsu apmeklētājiem. Tāpēc aicinājums visiem ir kopīgi apdzīvot šo jauniekārtoto telpu. Paldies saku savām bibliotekas kolēģiem, kurus jūs droši vien kā bibliotekas apmeklētāji jau ļoti labi pazīstat. Tā ir Zigrīda, Brita un Indra. Un novēl mums visiem veiksmīgas sarunas, tikšanās un apdzīvot kopīgu mūsu tēlu. Sīkāk ar vakaru Moris jums pastāstīs. Dāmas, godātie kungi un viņie draugi. Pēdējos divos gados bibliotēka ir piedzīvojusi daudz izmaiņas, par tām daļēji jau pastāstīja Arne. Tātad vienlaikus ar jaunām mēbelēm mēs esam instalējuši jaunu bibliotēkas sistēmu, kas cilvēkiem, bibliotēkas lasītājiem attālināti ļauj darīt dažādas funkcijas ar katalogu. Tad mēs esam ieviesuši pašapkalpošanās sistēmu, tā mums ir atļāvusi pagarināt bibliotēkas darba laikus un atļāvus arī atbrīvot laiku mums, lai mēs varētu domāt, kā aizpildīt šo jauno brīvo telpu, kam vajadzētu kļūt par tikšanās un mācību telpu. Un mēs esam izstrādājuši jaunus darbības virzienus un viens no jaunākajiem projektiem ir aktuālā tēma, ko mēs varbūt saucam par tēmu. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka turpmāk bibliotēka regulāri pievērsīsies kādai īpašai tēmai un atspoguļos to ar mēdiju izstādes, speciālu tīmekli, radīta satura un dažādu pasākumu starpniecību. Un līdz šā gada maija mūsu aktuālā tēma ir tātad atmiņu kultūra, kam ir veltīta šī te izstāde un arī šis vakars. Un starp citas varu pačukstēt, ka nākamā tēma, kas mūs nodarbinās rudenī, būs krimināla literatūra. Tā kā gaidam arī interesi. Bet nu par izstādi. Izstādē apskatē piedāvā populāru zinātnisko grāmatu un pēdējos gados izdoto vācu rakstnieku Daļtatūža darbu izlasi. Un jūs izstādē varat apskatīties arī trīs īpašus atmiņas priekšmetus. Un šie te atmiņu priekšmeti stāsta par cilvēku likteņu ciešo sasaisti ar pasaules vēstures norisēm. Un šovakar pirmizrāde piedzīvos trīs videofilmas par šiem īpašajiem atmiņu priekšmetiem. Un pēc tam notiks arī diskusija par individuālo atmiņas priekšmetu nozīmi atmiņas kultūras kontekstā. Bet pirms es vārdu dodu diskusijas dalībniekiem, Denisam Hanovam, Rīgas Stradiņa universitātes profesoram un Olitai Tomsonai, Žaņa Lipkas memoriālā direktorei. Es vēlos izteikt sirsnīgus pateicības vārdus visiem tiem, kuri ir devuši savu ieguldījumu šīta projekta tapšanā. Un tātad liels un sirsnīgs paldies Artim Baņģierim, Denisam Hanovam, Nolendorfa kungam un Taigai Koknevičai no okupācijas muzeja. Sirsnīgs paldies Ilzei Kambērziņai Pras no, ja tā drīkst teikt, mākslinieku apvienības kolektīvs. Tad sirsnīgs paldies Danutai Grīnfeldei un, protams, sirsnīgs un liels paldies visiem kolēģiem, kas palīdzēja un vēl joprojām palīdz, lai šis te projekts varētu tikt realizēts. Paldies jums liels un tagad vārds Denisam un Lolitai. Labdien!
Labvakar un tiešām sirsnīgs paldies par to, ka atradat laiku būt šodien, šovakar kopā ar mums. Un paldies arī Gates institūta vadībai un visiem kolēģiem par to, ka man bija iespēja piedalīties šajā jaunajā projektā, redzēt, kā pārtop bibliotēka, kurā es esmu pavadījis daudz laikā. Pēdējos gados arī redzot, kā mainās arī, tā teikt, bibliotēkas saturs un formas. Un tagad šis formas ir, tā teikt, vai piedāvā jaunas iespējas arī daudziem studentiem un arī visiem tiem, kas šeit ir klāt, izmantot gan arī tādus tematiskus punktus vai akcentus un īstenībā arī sekmēt diskusijas. Ir senais sakamvārds vai teiciens par to, ka tad, kad cilvēks aiziet mūžībā, kopā ar viņu iet boja vai sādīt vesela bibliotēka, jo mēs katrs esam atmiņu nesējami, mēs glabājam atmiņas, atmiņas mēs varam arī pazaudēt, vai kāds tas var atņemt, sakropļot, melot, manipulēt, mēs varam izmantot ļoti daudz dažādu, ļoti nejauku darbības vārdu, lai apzīmētu to, kā ar atmiņām var nodarīt pāri. Kā tad, kad mēs kaut ko varam aizmirst, tad tas nozīmē, ka mēs esam lemti tam, ka mēs atkārtosim kļūdas un traģēdijas. Mēs labi zinām, ka aizmirst brīži vien vienkārši nepieciešams, lai glābtu dzīvību, vai vienkārši saprast, ka mēs joprojām varam turpināt pastāvēt šajā pasaulē. Bet aizmirst nozīmē, ka mums ir arī dota iespēja pēc tam izvilkt no kādas kapija atmiņas, kaut ko atcerēties un saprast, ka mēs varam sākt lēno sapīgu sarunu par to, vai varbūt kopīgas atmiņas, vai mēs varam no kopīgam atmiņam veidot arī kopīgu nākotni, vai no atšķirīgām un atsevišķām sāpēm mēs varam tomēr veidot kopīgo telpu, kura mēs varam pastāvēt kā līdzvērtīgi, kā cilvēki. Mēs zinām, ka tieši mūsu reģionā atmiņu politika tagad ir daļa no ģeopolitikas, no kaut kā, ko mēs maz saprotam, skatoties mediju saturā, bet sapratam, kā mums tomēr manipulē. Manipulē mūsu sapēm un varbūt ar to, ka mēs īsti nedzirdām un neredzam, kas notiek citu cilvēku atmiņu telpās. Līdz ar to es gribētu teikt, ka vēl vismaz 3 gadus pirms sākas šeit remonts un pakartošanas, institūts jau saka veidot atmiņu politiku ne saistībā ar politiskam interesam vai politisku kapitālu, bet cenšoties ar grāmatu, ar vārdu un ar dažādām diskusijām sekmēt kopīgas telpas veidošanas. Jau 16. Gada mums norisinājis projekts, par kuru droši vien daudz no jums arī dzirdēja, atmiņu telpas. Es atceros dažas sejas, kas jau bija toreiz Nacionālajā bibliotēkā decembra beigas, kad Alīda Asmane, viens no tiešām spilgtākiem atmiņu pētniekiem, bija šeit Rīgā ar savu interesantu referātu. Un pat laban, atkal es arī gribētu kaut ko pačukstēt, mums top viņas grāmatas tulkojums, īstenībā tulkojums jau ir tapis, bet tagad jau ir makets un visai drīz jūsu uzmanība būs piedāvāta viņas viena no, manuprāt, ietekmīgākām grāmatām par nepatiku pret atmiņas kultūru, kur viņā arī sava lekcija, ko organizē institūts, runāja par atmiņu hierarhiju, par to, vai ir labas atmiņas, un ir atmiņas, kuras es īstenībā negribētu atcerēties, selektīvi, izvēlēties to, kas man šķiet sniedz arī kādu atbildi man, vai ko es varu izmantot, vai un kā var sadzirdēt citu atmiņas. Alīda Asmane izveidojusi arī šai grāmatai īpašo priekšvārdu, tātad Latvijas lasītājiem, līdz ar to gaidiet šo grāmatu arī visai drīz jau droši vien pavasarī vai vasarā arī grāmatnīcas. Līdz ar to jau 16. Gada saka šī diskusija un pēc tam 17. Gadā mēs pametam pagātni un mēģinājam veidot kopīgu nākotni ar projektu Futur.lv, kur vairākas nevalstiskas organizācijas Latvijas mediji varēja sadarboties un sadarbosies arī šogad un veidos ļoti interesantus 5 projektus, sekojiet arī institūta mājaslapu un informāciju. Un es gribētu pateikt, ka ir ļoti daudz izdarīts, lai taptu publiska telpa diskusijam par kopīgam atmiņam. Bet neskatoties uz to, ka mums var būt kopīgas atmiņas, mums katram ir kādā māza telpa, kura glabājas tikai mūsu atmiņas, kuras iespējams citi arī nemaz nesapratīs, bet ar kuram tomēr var mēģināt dalīties, un mēs arī uzdrošinājamies, Nolendorfa kungs, Lolita un es, piedāvāt jums
trīs stāstus, ļoti īsus, bet manuprāt spilgtus, kas no vienas puses restaurē kadreizējo kopīgu Eiropas telpu, atceras arī par robežām, atceras par traģēdijām, un šie trīs stāsti ir saistīti ar priekšmetiem, kas pastāv arī šeit jaunajā bibliotekas telpā, un es domāju, ka tagad pienāktu laiks arī parādīt šis trīs īsas filmas, bet pirms tām tiešām sirsnīgs paldies institūtam par šo akcentu par atmiņas kultūru. Lūk, tagad noskatīsimies trīs stāstus. Varbūt mums vajadzētu višķināt tušu. Es esmu Valters Alendorfs un vēlos ar jums dalīties kādā stāstā. Stāsts ir par cūciņu, māla cūciņu, un kā jūs redzat, tā ir kraikasīne. Ja paklausamies, tur iekšā kaut kas ir. Ā! Redziet? Rāja naudīt ļoti apsūpējusi, bet ja tā uzmanīgi skatās, tas ir vācu feniņš no 1940. Gadiem. Kā viņš nokļūst šajā cūciņā un kāds tam sakars ar cūciņu? Man bija 13 gadi, un 1944. Gadā mana ģimene devās bēgļu gaitās uz Vāciju, pēc tam vēlāk uz Ameriku. Un tagad es esmu atgriezies Latvijā, un atgriezos arī savu tēvu Vasaras mājiņā, Inčkalnā, kur man tagad arī mājīt. Un es meklēju, es zināju, ja mēs atvargām kaut ko. Un es meklēju, un 70 gadus vēlāk atradu savu cuciņu ar vācu peniņu iekšā. Jūs neticēsiet laikam. Nu, lai to pierādītu, plakas cuciņai bija piltura, ar koka sakni izauguši cauri. Nu, tad jau laikam jātic būs. Un tagad es esmu laimīgs, ka mana cuciņa nonākusi Latvijas okupācijas muzejā. Un ka varbūt kādu dienu jūs redzēsiet viņa ekspozīcijā, kur būs runa par to, kādas mantas mēs atpakām zemē, tad, kad mēs devamies bēgļu gaitās 1947. Gadā. Mēs esam vecās Ģerģotas baznīcā Rīgā, kas tagad atrodas Ģerģotas ielā, bet visu manu bērnību šī iela bija Kārļa Marksa iela. Ielas vienā galā, tad par blakus dzīvoja mana omīte Anna Liepainiece, dzimis Fetlers, un ielas otrā galā dzīvoja mans vectētiņš Fricis Liepainieks. Un mēs to, ko mēs bērnībā nezinājām, ka mana omīte paslapis nāk šeit uz dievkalpojumiem padomu laikā. Un vienu vienīgu reizi uzdrīkstējos viņai pajautāt, lai viņi man parāda, kas ir šī ēka. Viņa mūs dieva diekšā, mums likās kā palmušķītas pils ar visiem gotiskajiem logiem, un cieši piekotnē nekādā gadījumā nestāstīto vecākiem. Viena no lietām, ko es atceros no savas bērnības, ir broša. Es viņu esmu zagusi omītē reizes piecas un vienmēr pieķerta, jo man likās tā skaistākā lieta, kas viņai piederēja. Tā ir broša, ko viņa uzdāvināja, acīm redzot uz īsvērtības svētkiem, vai viņa ir bijusi ar viņu visu dzīvi. Blakus ir vēl viena cita broša. Es strādāju Žena Līpkas memoriālā, un mums krājuma atrodas ļoti līdzīga broša, aptuveni tieši tā paša laika. Un kā mēs viņu ieguvām, tas ir tas pats laiks, un izrādās, ka 41. Gadā, kad ebreju sievietes un vīrieši tika dzīti uz Vecpilsētu, spaidu darbos tīrīt krāsmatas, kāda sieviete bija nometusi šo brošu Antonijai Ozoliņam par maizes gabalu. Un ģimene bija šo brošu saglabājusi, bet ar tādu sajūtu, ka varbūt, nu, ka tā ir, ka nav īsti skaidrs, ko ar šo rodas lietu darīt, jo graznoties acīm redzot nevarēja. Un viņa atnesa jau nesen uz Žena Līpkas memoriālu kā atmiņu, ka tā ir par maizi atdotā broša.
Un bija liels mans pārsteigums, ka es saprotu, ka šīs sievietes ir dzirdošas vienā laikā, greznošās ar vienam tām pašām rotas lietām. Un tas likās tik savādi, ka vienai negrēs sievietei tā droši bija jādod par maizi, un mēs nezinām, šī sieviete izdzīvoja. Un otrs ir man visiekārojumākā un skaistākā mēs solnītes darba lieta. Droši, kas joprojām ir pie manis. Lūk, otrais tas. Un vēl viens trešais. Droši vien arī jūs, tāpat kā mani, fascinē vilcien. Gan tie, kas trokšņu centrālajā stacijā, gan tie, kas vairs nekustas un klusē. 19. Gadsimta eiropiešus sajusmināja tehnoloģijas. Strauji mainījās priekšstats par laiku un telpu. Arī kultūras dzīve kļuva intensīvāka. Vilcienus apbrinoja, bet no tiem arī baidījies. Tā viens mācītājs Vācijā apgalvoja, ka katra pietura vēlns paņem vismaz viena pasažiera dvēseli, šausminoša cēna par ātrumu un komfortu. Man personīgi vilciens nozīmē brīvību, ne tikai brīvību pārvietoties, bet arī brīvību domāt. Arī eiropieši 19. Gadsimtā bez vīzām intensīvi ceļoja apkārt Eiropai. Tā veidojas kopīga Eiropas kultūras telpa, ko vēlāk iznīcināja Pirmais pasaules karš. Vienu ļoti interesantu un negaidītu priekšmetu esmu atrādījis Berlīne Friedrichstrasse stacijā, un šis priekšmets ir cieši saistīts ar tā laika Eiropas vilcienu un kopīgu Eiropas kultūras telpu. Tas ir trauku komplekts ērtai ceļošanai vilcienam. Un iegādājoties šo priekšmetu, es esmu piekļuvis Eiropas 19. Gadsimta kultūrai, telpai, kurā nebija robežu. Un joprojām Eiropa ir priekšstats par to, ka mēs varam sevi pasargāt, ja veidosim jaunas robežas. Manuprāt, ir ļoti svarīgi apzināties, ka Eiropa pastāvot bailēm no citāda var veidoties arī augsne jaunam robežam Eiropas ietvaros. Un šis priekšmets, manuprāt, ir spilgts piemērs tam, ka varēja ne tikai ērti ceļot, bet varēja arī sastapt citas kultūras, uzzināt, ko domā citādi, saprast citu kultūru valodas. Šis trauku komplekts nav tikai sveiciens no 19. Gadsimta ceļošanas kultūras. Tas arī ir brīdinājums mums šodienas eiropiešiem. Lūk, arī trešais tas. Es zinu, ka Nolendorfa kungam laikam ir jāsteidzās drīzumā, bet varbūt jums tomēr būtu laiks mums pievienoties šeit diskusijai. Un kad jums būs jādodas, tad jums būs jādodas, jā. Bet būtu jauki, ja tomēr mēs dzirdētu arī jūsu domas un tās lūdzu būtu. Nav ceremonijā un nav rituāls, nav nekāds formāls tāds pasākums. Jūs jebkura brīdi varat piedalīties, uzdot jautājumus, komentēt, un īstenībā mēs varam arī visu pārkārtot šeit atkal. Un jūs varat kļūt arī par diskusijas dalībnieku ne tikai klausītājiem. Bet tomēr šeit uz improvizēt skatuves ir divi ārkārtīgi interesanti cilvēki, un es gribētu sākt šo diskusiju tomēr atgriežoties tagadnē no 19. Gadsimta un pavaicāt Nolendorfa kungam kā cilvēkam, kas gadu desmitiem analizē to, kas notiek šeit Latvijā, kā jums šķiet, kādēļ pēkšņi šajā reģionā atmiņa ir kļuvusi par tik ļoti aktuālu politisku resursu, kā mēs redzam, ka būtiski katru dienu medijos ar mūsu atmiņām, ar sāpēm manipulē. Vai mēs zaudējam kaut kādu imunitāti pret manipulācijām? Varbūt sāpes tik tiešām ir ļoti viegli izmantojamas? Kā jums šķiet, kādas ir tas tendences, kur mēs dodamies? Kādā virzienā? Kā Vācijā, kā Gētas Rugā, Ifigēnija of Tauris, Ifigēnija, kā Ifigēnijai tos ķīniņš, ka viņi atzīst, ka viņi ir no Tantalus
dzimts, wie sagt du, sprichst ein großes Wort gelassen aus. Un ar atmiņām ir tāpatās, ka tie ir tās ārkārtīgi svarīgas lietas. Un ar šīm atmiņām ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Man viens pēc personīgā līmenī mūsu atmiņas, tā ir svēta lieta. Bet daudzos gadījumos mums šo atmiņu nav. Mūsu apstākļos. Tie 50 okupācijas gadi atstājuši ļoti lielus tukšumus. Nav vairs cilvēku, kuriem ir atmiņas. Un mēs mēģinām šīs atmiņas diezgan bieži rekonstruēt. Tas, kā ar atmiņām var manipulēt un manipulēt, ir absolūti skaidrs. Tas nav pieņemams. Bet mums ir jābūt tajā pašā laikā savās atmiņās spēcīgiem, lai mēs varētu turēties pretī šai manipulācijai. Ir ārkārtīgi viegli manipulēt ar sāpēm un ciešanām. Mēs to okupācijas muzejā ļoti labi saprotam. Kā sāpes un ciešanas ir ārkārtīgi svarīgi atmiņu pārdzīvojumu, kas daudziem paliek dzīvi. Bet tajā pašā laikā ir jāpadomā, par to, ko viens otrs mans kolēģis, un es arī lietoju šo, ka mēs nedrīkstam nodarboties ar to, ko varētu saukt par salīdzinošo martiroloģiju. Ka mums jāsāk skatīties vairāk uz cilvēku un uz cilvēkiem kā individiem un nevis manipulēt ar skaitiem. Padomju laikā un vakar atklāja jauno ekspozīciju Salaspils memoriālā, man liekas, tas ir labs piemērs. Kad tur padomju laikā bojā gājušo skaitu uzkrūvēja līdz 50-100 tūkstoši. Un tur ir skaidrs, ka tur nebija, tā nebija Auschwitz. Tur neaizgāja bojā tik daudz cilvēku, tur vienkārši nebija vietas. Nu, tagad mēs mēģinām šo ārkārtīgi svarīgu memoriālu un šo ciešanu vietu atdot atpakaļ paši sev un atdot atpakaļ paši sev arī to, kas nolūk tika aizmirsts, ka tur bija iesocīti arī latviešu patrioti, pretistības kustības cilvēki, tur bija latviešu leģionāri, kuri bija mazlietiņi aizgājuši garu ceļu. Un ka tur bija arī jauni cilvēki, kuri atteicās, kur negribēja iet Vācu armijā. Un kur arī negribēja iet Padomju armijā tā laikā. Tā kā mēs mēģinām atdot šo vēsturi, šo atmiņu, cik mēs vēl varam. Un šeit mēs mēģinām šai manipulācijai turēties pretī. Bet tas ir ārkārtīgi grūti. Un tāpēc tas ārkārtīgi viegli ir manipulēt ar holokaustu vai holokaustu izspēlēt pret gulāku. Tās ir līdzīgas, bet nav ekvivalentas lietas. Glabāsim savus atmiņus. Glabāsim savus atmiņus tiesi. Bet turēsimies pie savām atmiņām. Un neļausim ar tām tā apieties, kā dažreiz apieties. Paldies, Luli, tā kā mans nākamais jautājums ir tev, un tas jautājums ir saistīts ar tāvu un Kaspara Zeļa iniciatīvu pirms 2 gadiem, īstenībā atvērt atmiņas un traģēdiju tiem, kas varbūt vienmēr skatās uz holokaustu no ārpuses. Viņu radinieki nav gājuši bojā, viņu biogrāfijas nav šis traģēdijas. Bet šī ir līdzpilsoņu traģēdija. Tad tā ir jautājums par to, kā dalīties īstenībā ar savam sāpēm un arī kā pieņemt citu sāpes. Tas, kas notika pirms 2 gadiem pie brīvības pieminekļa, kāpēc tas notika? Tev šķita, ka kaut kas tajā, tā teikt, atmiņu ainavā vai memory scape kaut kas trūkst, nepietiek, kaut kas ir nepareizi? Nu, pirmkārt, ja taisīt kādu akciju,
tad neko centrālāk par brīvības pieminekli. Tāpat mēs nepazīstam, es tik nesen biju Izraēlu satikai Jaku Ripsu, kurš tur pašsadedzinājās pie brīvības pieminekļa pretojoties Čekoslovākijas okupācijai, un viņš man teica, arī, ka redz, kā tā ir tāda dīvaina vieta, kas tur tikai nerotiek, nu, pie brīvības pieminekļa. Un ideja bija tāda, ka tie ir Latvijas ebreji. Un es kā muzeja darbinieki, es domāju, ka to arī visi saņem, ka ik pa laikam kā cilvēks prasa, bet vai viņi Izrēlā, vai viņi piemin arī latviešu izsūtīšanu. Un tur no tā jautājuma arī saprotu, kur ir tā sāka un tā problēma. Domāšana par ebrejiem, šajā gadījumā Latvijas ebrejiem, par tiem tur, tiem, kas piedara Izrēlā, tie, kam būtu kaut kur jābūt, viņus vai pieminēt kaut kur citur. Nu, vai ebreju kopienam jāpiemin ar valsts, mūsu valsts pārstāvjiem. Bet tā doma un tā sāpa bija tā, ka bija tieši bija Rumulis 75 gadu gadadiena, un, protams, visi, kam ir svarīgi, un kas to var vienmēr iet pie Rumulis mežā, uz piemiņas notikumiem no tas, kas ir pie Slapkava bedrēm. Bet doma bija veidot kaut ko tādu saprašanu, ka tie, kuri tika nošauti, ka tie ir mūsēji, tie ir Latvijas pilsoņi, tie ir manas, mūsu vecvecāki vai nu, jaunai paudzē vecvecāki. Skolas biedri, draugi, draudzenes, varbūt, ka arī nīstie kaimiņi, bet tā ir tāda kopē Latvijas ainava, kurā šie cilvēki ļoti daudz ieguldījuši, ne tikai piedalījušies brīvības cīņās, kas daudziem arī mēdz būt pārsteigums, bet nu, arī Latvijas valsts veidošanā. Un, es tik varu teikt, ka pie pieminekļa nāca gan latvieši, gan krievi, gan jauktās ģimenes, kas nāk klāt, un ja viņi zina, ka tu esi kaut kā saistīts ar tēmu, tad viņi stāsta šo dzīves stāstu. Jo acīmredzot, ir tā šī nepieciešamība nu, liecināt par to nolikto piemiņas sveci. Un varbūt arī tāpēc arī diskusija sabiedrībā par šo notikumu liekas parādīja, jo lielākais aizvainojums bija par to, kāpēc ne mežā. Ejiet uz mežu, kāpēc pie brīvības pieminekļa. Man liekas, ka tas ir ļoti svarīga apziņa, ka šiem upuriem jābūt ir pieminētiem nu, vietā, kas ir svarīga visai Latvijā. Un šogad, man liekas, to izdarīja arī Rūjienā, pieminot Rūjienas ebrejus. Es gribu tur papildināt. Es domāju, tas ir ārkārtīgi svarīgs notikums, kas notika pirms diviem gadiem arī šogad. Jā. Un es ceru, ka tas turpināsies. Un man muzejā ir diezgan daudz jāstāst par holokaustu. Mm-hmm. Arī. Jā. Un par to, kā to Latvijā, kā to Latvijas cilvēku atminās. Mm-hmm. Vai arī trimdā kādreiz, kur es dzīvoju un kur man ar šiem jautājumiem bija jāsastopas nu, konferences un tā tālāk. Mēs šo atmiņu latvieši ir daudzos gadījumos izslēguši no savas publiskās apziņas. Ļoti daudz cilvēku zina, kas notik. Ļoti daudz cilvēku, kuri satikuši, viņi pat zina, kas ir ko izdarījis un kas ir bijis vainīgs. Arī paši cilvēki, protams, tie nebija tikai vācieši. Vācieši tos striķīši sturēja. Bet tur bija ļoti daudz latviešu, kuri iesaistījās šajā, diemžēl par daudz. Un diemžēl mums ir par viņiem jāuzņemās morāla atbildība. Mēs kā valsts nevaram uzņemties šo atbildību. Bet mums kā sabiedrībai būtu šī atmiņa jādabū atpakaļ. Arī publiskajā telpā, ka tie bija mūsēji. Tie bija arī mūsēji. Un arī mēs par viņiem esam atbildīgi. Un tāpēc atmiņa un piemiņa ir ārkārtīgi svarīga. Un es esmu priecīgs, ka es notiku par brīvības pieminekli. Tas ir ļoti labi. Tā ir tā centrāla vieta, kur mēs esam pēdējos 30 gadus. Bet kā īstenībā varētu nodot tālāk stāstu par sāpēm un katastrofu jaunai paudzei, kas piedzīmusi pasaulē, kas atkal ir brīva, vēl joprojām brīva, un kas varbūt cilvēkiem, kas atbrauks no citām kultūrām un būs kādreiz daļa Latvijas sabiedrības, un īstenībā viņiem šie stāsti par Latvijas vēsturi ir sveši, bet kādreiz tiem arī jākļūst par viņu stāstiem. Vai, piemēram,
es zinu, krievvalodīgiem jauniešiem, kuriem tagad ir 15, 16 gadi un kuriem pašiem ir daudz, tā teik, atmiņu uzsvaļojumi. Kā jūs, es negaidītu tagad kādu brīnumainu recepti, bet kā jūs strādātu vai strādāsiet arī turpmāk ar šo auditoriju jūsu muzeju? Ar izglītību. Mums ir izglītības nodaļa, kāda ir bija programma. Bet izglītības saturs jau arī mainās. Saturs mainās, bet no otras puses muzeja saturs nemainās. Okupācijas laiks bija okupācijas laiks, tur bija deportācijas, tur bija holokausts, tur bija politiskas slepkavības, tur bija apspiešana, runas brīvība apspiešana. Visi šie tēmas jau paliek. Galvenais ir kā pieiet. Un es esmu strādājis, es to mazo stāstīju par cūciņu, stāstīju saviem maskautiem apmēram 8-12 gadu vecumā, jūs to pat ievērojat. Tas nebija tā, ka Denis sev te ļoti augstos plauktos, bet es gribēju to cūciņu iepazīstināt tāds mazs. Un to var, jo jauni cilvēki apmēram līdz 15-16 gadiem ļoti uzņēmīgi pret tā kaut. Tad, ka viņam 15-16, tā jau viņi visu zina. Bet ja tu viņam piekļūst drusku agrākā vecumā, kad viņi vēl nav visu uzzinājuši, tad viņiem var šo ļoti labu parādīt, pastāstīt, un dabūt arī šo līdzjušanu, kas ir ārkārtīgi svarīga. Un to mēs darām ar lietām, ar to, ka viņi nodarbojas ar piemiņas lietām, ka viņi arī aktīvi sāk pārdomāt, ka viņi spēlē lomu spēles un tādā veidā. Mēs esam to darījuši jau tagad vairāk nekā 20 gadus, un ticiet man, tas arī strādā. Un Žaņa Lipis memoriāls ir samarā jauns muzejs, memoriāla vieta, atmiņu vieta. Kā īstenībā tu strādā ar jauniešiem, kuriem brīžiem arī ir grūti saprast katastrofu, sāpes, teroru, tas caur medijiem un izklaides kultūru bieži ir nu, vienkārši varbūt parvešas par kaut kādu izrādi priekš viņu, jā, par kaut kādu šausminošu stāstu, kas ir uz ekrāna, bet tā realitāte varbūt nemaz nav noticis. Jā, mēs zinām, kā Hollywood ir nogalinājusi vēsturi, kas saka daži pētnieki, un turpinātu nogalināt, ne? Bet kā īstenībā, vai tu tiešām var atrast risinājumu, kas nebanalizētu katastrofu, šausmas un sāpes, vienlaicīgi tiešām, kā jums ar to cuciņu būtu arī stāsts, kas var aizraut, vai ne? Pirmkārt, Hollywooda nav nogalinājusi vēsturi, jo tā jau nav vēsturi, ko Hollywooda nogalina. Vēsturi viņa mājo pētījumu laukā, vai tas, kas, par ko cilvēki raksta. Hollywoodas filmē vajadzīgs stāsts, un vēsturi, kurams ir stāstu pilna. Un man šķiet, ka kā reiz, ja šī filma ir laba, tad viņa mudīja cilvēks uz jauniešus uz interesi kaut ko parākt dzīvāk. Ir diezgan graņķīga filma uztaisīt tagad par Vāršavas zaudārzā, par zaudārzu direktoru, kurš slēpa tur patās telpās ebrejus Vāršavas zaudārzā. Filma ir tā, bet nu, hollywoodiska, pārspīlēta, dramatiska. Jā, bet tas stāsts ir patiesis. Tas stāsts apakšā ir patiesis. Un ja vien ir interese par to, tu liekas tik absurda doma, nu kā, nu tu varētu, rakstnieks tu būtu uzrakstījis, viņam teikt, kur nu šitā nav gan nevajag izdomāt, nu zoodārstā nopiet. Tā kā par Hollywoodu es tā uzreiz neteiktu slikti, bet man liekas, ka svarīgāk cita lieta, ka literatūrē un filmām ir īstenībā ļoti liela ietekme. Es nesen biju Maselodzā, kurā visi zina, Maselodzā ebreju nebija, protams, lupā vīdzenē, bija turpat netālu ruīnā. Un skolēniem nav nekādas pieredzes, protams, viņi pat nevienu nepazīst. Bet viņi bija izlasījuši mātes grāmatu, viņi bija bijuši visu uz lūgu un sākuši interesēties arī, kas notiek par patās blakus, kas notiek ruienā. Un, ja man šie meži un šīs vietas, kur šādi neko nesaka, viņam tās ir vietas, kur lasa sēnes iet ogās, tas ir tā ir akvārta. Un es nezinu, man šķiet, ka tas, kas palīdz, ir tie personīgie stāsti, kas tagad šobrīd ir izdoti, gan Frīdis Mihelsons atmiņas, kas ir jau dokumentāls liecības,
Gan, es domāju, ka kaut kādās arī filmas, kas dokumentās filmas, kas pastāv un kas bija ļoti savādi. Mums tikko muzejā bija konference par Holokaustu trīs paudzes vēlāk, kad nav to liecinieku pazūd. Kad viena no pasniedzējām no jaunušiem teica, bet vai jūs zinat, ka Latvijā viena no slavenākām filmām tur taču ir ļoti labi par Holokaustu? Padomju laika filmu. Uzminiet, kas tā ir. Ilgais ceļš kāpās. Visi arī mazliet izbrīnīti, jo tur ir tā aina, ka Sozolīs Marta ar savu Rihārdu, kas ir kaut kāds SS oficiers, vairs izdarīt. Tā Miglaina atceros to ainu, ka viņi ienāk dzīvoklī, kur viss vēl ir silts. Vēl rēdienas, vēl kafija, un viņi saprot, ka tikko te ir bijis ģimene. Tas, ko tu nesaproti bez konteksta, bez vēstures stundām, es vēl kaut kā, kas tad ir noticis, kur šie ebreju ģimene ir. Bet tas, ka kaut kādas tādas lietas Latvijas kultūrā pastāv, un arī šā viņām var runāt par tādu mantojumu, ir skaidrs. Un tas, ka katru gadu, principā, ir kādas skolotāji, kas liek, skolēniem vākt tos materiālus, par, nu, ja ir izsūtīti bijusi ģimenei, tad manā laikā vecmāmiņas vecētība, bet tagad jau tas ir vēl paudz vēlāk, tad es domāju, ka tās sarunas arī ir vērtīgas. Vai jums norisinās sarunas sabiedrībā? Es gribu papildināt par tām filmām. Mums ir muzejā jau nobendīs 2500 video liecību, kuras mēs arī lietojam. Kur cilvēki stāst par to, kas ir noticis, piemēram, deportāciju laikā. Un ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs nemēģinām šausmināt. Mēs mēģinām dabūt tādu zināmu iejūtību. Jūtām ir jābūt, bet tajā pašā laikā šīm jūtām ir jāreģistrējās prātā. Ja viņš nepaliek prātā, tad jūtas ātri pāriet. Jūs droši vien aiziet uz kādu šausmu filmu, jūs iznākat ārā, un pēc kādas stundas jūs esat normāls cilvēks. Bet mēs gribam tomēr, lai jūs mazliet atceraties. Un ir ārkārtīgi svarīgi, protams, jauniešiem arī, ja tu viņiem sāc runāt par to, kā ir tavā ģimenē bijis, vai tu atceries kaut ko, vai tev vecāki stāstījuši. Un ja vecāki nostāstījuši, vai tu ar vecākiem iesi parunāties, kā bija ar vecvecākiem un kā viņi dzīvoja, kas notika tajā laikā. Tā ka tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs nonākam, tas modernā valodā saka, ka mēs nonākam diskursā paši ar sevi. Tajā diskursā, kur okupācijas laikā taču mēs nevarējām. Es varu iedomāties, cik tas ir bijis grūti, ka tev ir tuvi cilvēki, un tu jūti, ka tu viņam nedrīkst pateikt. Un ka tu nedrīkst brīvi dalīties ar savām jūtām un savām apiņām. Tad vēl viens jautājums, vai jūsuprāt pat laba Latvijas sabiedrība pastāv atmiņu hierarhijas? Varbūt mēs brīžiem arī atkārtojam, nezinu, iepriekšējo politisku iekārtu kļūdes, ka mēs arī sākam veidot varbūt tās atmiņas, kas ir nosacīti meistrīmā, un tās atmiņas, kuras mēs nevās varbūt negribētu dzirdēt, kā jums šķiet? Vai ir kādas grupas, kuru atmiņas vēl nav pietiekuši skaidri? No lielām atmiņām skaidrs, ka holokausta atmiņa ir tā viena, kur mums ir jāizceļ. Ja mēs runājam par hierarhiju, tā hierarhija mums bija gulags. Un, ko mēs runājam par holokaustu, nu, tā vienkārši tas neiet. Tā ir viena ārkārtīga hierarhija, kas ar kungs jaunās. Un otra hierarhija ir, devītais maisa. Jo tiem, kam ir atmūsiet pirms tā laika, tam devītais maisa nozīmē pavisam ko citu nekā tiem, nu, galvenokārt krievu cilvēkiem, kur šeit atnāca, iedzīvojās, bet kuriem lielais tēvijas karš un uzvara lielajā tēvijas karā bija. Tur viņiem bija vēstures sākums vai atmiņu sākums. Un nevis Ulmaņa laikā, nevis pirmajā neatkarības laikā. Un mums ir jānonāk atkal šajā diskursā, un tāpēc esam priecīgs, ka holokaustu lietu mēs esam sākuši sabiedrībā
kaut vai vienu vai divas paudzes par vēlu, ka mēs esam sākuši to jautājumu risināt, lai sabiedrība būtu apziņa. Tie bija mūsējie. Bet, nu, paliksim varbūt reālisti. Daudziem cilvēkiem 9. Mājas palīgs, tā teikt, pārmantotas atmiņas, un tur mainīt varbūt neko īsti nevarēs. Jā, mēs labi zinām, piemēram, šai jaunajā bibliotekas kolekcijā ir arī pētījums par tā saucamu ģimenes albuma atmiņu, jā, kas ir ārkārtīgi interesants. Haralds Velcers ir autors, un viņš pierādīja intervēt vairākus simtus jauniešu, ārkārtīgi tiešām saistoši grāmatā. Viņš saprata, ka var ilgi strādāt, tā teikt, pie pagātnes pārstrādāšanas vai varbūt pie tā, lai tiktu galā ar piemiņu vai ar pagātni, tas, kas vecu valdi ir vergangenheitsbewältigung, bet joprojām pastāvēs ģimenes atmiņa, kur pat tas vectēvs nemaz nebija nacists. Tāpat varēja teikt, ka vectēvs nemaz nebija NKVD. Ja? Un viņš atver, vai teiksim, noslēdz šo grāmatu ar tādu atvertu jautājumu, ko var darīt, un piedāvā nu, kaut kādu veidu tuvoties tai albumu atmiņai un sākt ar to strādāt. Kā jums šķiet, mēs esam tik tālu, lai sāktu saprast, ka neskatoties uz vēsturi un politisku kontekstu, kādām šis 9. Mājas palīgs ļoti svarīgs. Un ar to mums būs jāsadzīvo, un ar šiem cilvēkiem būs jādzīvo kopīgai sabiedrība. Šķiet, ka tagad tāds pavisam neiespējams tā teik uzdevums, bet kā savādāk? Kāda varētu būt šeit risinājumi? Es zinu, ka muzejas ļoti daudz dara skaidrojot. Skaidrojot, jā, bet nu... Ir pretestība jūtas? Kādreiz bija, jā. Kādreiz bija jūs stāstat nepareizu vēsturi. Tā mums nāk ļoti daudz cilvēku, kuri skatās krievu valodā. Mums materiāls tā kā krievu apmeklētāji mums ir. Un daudz uzgadījumi viņi nāk, mēs to nezinājām. Man liekas 9. Maijā, es pilnīgi saprotu, ka ģimenes līmenī, albuma līmenī tas paliks. Bet no otras puses jāskatās uz 9. Maiju arī šādā tālākā kontekstā. Mēs jau varam vienoties, ka šeit ir šīs atmiņas iet vienā virzienā vai otrā virzienā, bet ka mēs sākam respektēt arī un izprast, kāpēc šīs atmiņas ir. Ja kādam bērnam tagad, un man ir skolotājiem bijusi darīšana pirms vēl kādiem 10-15 gadiem, skolotājai saka, nu, ko tie jūs gribat, es aizēju. Tad man jāmāci par deportācijām un to tālāk, un es aizēju. Man tas mazais puikas saka, man laukumā, man uz ielas nolamāja par okupantu. Nu, tas mazais puika nav okupants, vai ne? Tā kā arī no otras puses šeit ir vajadzīga šī izpratne, ka arī šeit ir jaunas paudzes. Un ka šajās jaunās paudzēs mēs varam nonākt pie šīs vienošanās. Ģimenes albumu paliks, bet publiskajā telpā mēs sāksim saprast, kāpēc šie ģimenes albumu ir tādi, kādi viņi ir. Un ka mēs mēģināsim teikt, tas nav izšķiroši, lai veidot nākotni. Bet tie ģimenes albumi arī Latvijā ļoti sarežģīti, jo tad, kad veidoja izrāda arī Gētas institūta sadarbībā Taņu dzimšanas dienu, arī tiem veidotājiem pašiem bija stāsts, ka ģimenē ir latviešu vecmāmiņa, kur kāreiz ir komuniste, un kāreiz ir krievu, tur rombi, antistaļinisti, un tur viss ir pilnīgi pretēji vienai ģimenei, pilnīgi pretēji tam, kas ir mūsu ierastais stāsts. Tad, kad kāds man blakus kādreiz 90. Gados teica atkal tie krievi, sabraukuši, izpostījuši, man tēvs ir precēts, tā teikt, ar sievieti, es nāku no krievu vēsticīgiem ģimenes, kuriem tādā tā dzimtas vēstura ir ļoti ilga Latvijā. Un tas ir katru reizi vienmēr tie izmestie teikumi, kas, nu, kas īstenībā ir smagi. Tas jau nav vienkārši. Tas, cik sarežģīti ir runāt par vēsturi ģimenes albumā, ja es par Ulmaņu laikiem, ko man padomi grāmatā vēsturi stāstīja, kas bija briesmīgie, buržuāziskie un viss tur bija nepareiz, uz ko mana oma teica no Ventspils, ko viņa teica, viss bija labi, Ulmaņu laikos, viss bija brīnišķīgi, viņa spēlēja vijoli, viss bija skaisti, tie meli, tev grāmatā es rakstīju meli, tikai es stāstu vecākiem.
tad mans vectētiņš, kurš dzīvo 40 km no Ventspils, Ugāla, tas pats Kurzem, viss. Ulmans nebija tad taisnības un nebija algas un bija jāstrādā arī bērniem. Viņa stāsts ir pilnīgi savādāks. Ulmans ir atbraucis uz Ugālu un nav iedevis viņam arī šokolādu. Tas tik apsolīti, jo viņš bija lasījis avīzēs vai dzirdējis, ka viņš to dara. Tas ir viena paudze, 40 km, viens reģions un latvieši. Labi, nu, pusvācija doma, bet nu vienalga. Tā kā, ko mēs mēģinām tagad saprast ar tiem padomu laikiem, kur, protams, būs atsvieši. Protams, būs kāda monta, kas teica, rūtnīcā Sundars. Bija viss brīnišķīgāk, bija sarkanais stūrītis, tur viss bija labi. Un ir jāsaprot, ka cilvēkam tā ir viņa jaunība, mīlestība, ģimene. Es nezinu, visādas lietas, kas ir uzslāņojušās. Un ir ļoti grūti pateikt, ka jā, bet mēs visi taču cietām padomu okupāciju. Cilvēki, man liekas, arī ļoti bieži no vēsturniem ir jādomā plaši un jāanalizē, bet tas ģimenes, tas albuma vēstur, viņa vienmēr būs tāda, ka viņa nelīmēsies kopā ar to lielo narratīvu. Nu, kamēr mēs paliekam ģimeni, vai ne? Uh-huh. Un lai mēs paliekam ģimeni, mums ir jārunā arī par tām lietām. Jā. Un jāizrunā un jāsaka, nu tā bija, tā domāju, nu, vai mums ir tagad tā jādomā. Un, kas notiek šajos apstākļos, nacisma, komunisma apstākļos, ka politiskais spektrs ir tikai divas daļas, par vai pret. Bet mūsu demokrātijā, kur mēs mēģinām tā pamazām apgūt, neiet visai viegli, bet mēs mēģinām, un tas ir svarīgi, ka šajā mums taču var būt ļoti dažādi uzskati, un tajā pašā laikā tomēr viena valsts. Jā, un tomēr var apsēsties pie viena galda un arī svinēt Taņas dzimšanas dienu. Šeit foajē ir arī informācija par šo burvīgu izrādi, kas tiešām aicinā nepalikt vienaldzīgiem un debatēt. Un man bija prieks, ka institūts sadarbojoties ar Dzirdruņa ielas teātri uzveda to un bija arī viesizrādes Daugavpilī. Tā kā, ja kāds vēl nav redzējis, noteikti aicinu noskatīties un īstenībā piedalīties šajās svinības. Un es domāju, ka tādāt lēnam noapaļojot mūsu nelielu diskusiju, es gribētu tomēr arī atgādināt jums, ka jūs nesat tikai klausītāji, bet varat droši arī runāt. Un, jā, tieši tādēļ, ka Noldorfa kungam tagad būs jau jāsteidzas, varbūt kādi jautājumi vai komentāri, lūdzu. Jā, cilvēt. Sakiet, vai mēs neiegūt, ja vairāk, teiksim, par Staļiem gulāgu un Hitlera koncentrācijas nometnēm to līdzību salīdzināšanu izdarīt? Jo, piemēram, akadēmiķis Dmitrijs Likačovs, krievu, tāds pazīstams, teica, ka viduslaika inkvizīcija nobāla Staļina gulāga priekšā. Nu, tad Solženicina, visi tie arhipelāgus gulāgs. Un attiecībā uz, jāsaka, ebreju glābšanu, Žaina Lipkas, teiksim, muzejs, vai jums ir tāda vēlme, meklēt, teiksim, Krievijā latviešu glābējus, jo 37. Gadā, taču mēs zinām, bija arestēt un jāsaka, iznīcināt par piedarību latviešiem. Nu, to Snaiders sauc par etnisko tīrīšanu, tam līdzīgi tas pats holokausts sveņiem. Vienkārši šī sadarbība latviešu glābēja Krievijā. Jā, paldies, ļoti interesanti ideja. Nu, ja vien mums kaut kā plašāks sērijas un ne pieci darbinieki, bet kā ideja ir, protams, vēlme pasargāt kādu, kam draudz nāve, tas ir, nu, es domāju, ka tas ir kaut kā cildēns piemērs, par ko mums vajadzētu zināt vairāk. Bet kas interesanti, Latvijā ebreji glābēji, daļa no viņa, labi ne tikai ebrejus, ir Tērpats ielā, tur, kur slēpjas Gidona Kremera tēvs, Maks Kremers. Tur padalās lēpjas arī izbēgušie leģionāri. Viņi tiek slēpti kopā, tie ebrejiem leģionāriem. Tā kā tas arī vienmēr nu, tāds, ir tāds sarežģīts stāsts. Un vai savukārt ģimene, Kumarovu ģimene, kas slēp ebreju meitrīt, viņi paši ir tēvs ir vācietis un māte ir ebrejiem. Vienmēr ir kaut kādas tie glābšanas stāstiņi, vienmēr ir tik vienkārši. Un arī Lipkas stāsts gadījumā Dobelē. Tur arī ik pa laikam parādās padomu karu būsteņi, kuri vienkārši tur ir lūdzu palīdzību un gribu, lai viņus paslēst.
Es domāju, ka tas būtu ļoti, ļoti interesants pētniecības lūks, un varbūt, ka jārunāja pārreiz ar pētniekiem Krievijā, kam ir arī pieejams, varbūt arhīvi un dzīves stāsti. Kaut kas tāds, kas arī laikā notiek. Tā ir ļoti interesants. Jā, es gribēju pastāstīt tādu interesantu episodu muzejā, vecajā muzejā vēl. Toreiz Izraels prezidents Moše Katsavs, kur nu tagad... Bēdīgs slavenais. Bēdīgs slavenais, bet nu viņš bija arī Izraels vēstnieki toreiz. Un es tādu barakā stāstu, nu tādi apstākļi ir. Es tā prasīju, vai es to uzdrošinos teikt vai ne, bet es uzdrošinājos un es teicu, ziniet, Vācu koncentrācijas nometnes un Krievu gulāku nometnes, tās ir salīdzināma lieluma. Holokausts kā masu iznīcināšana tādā veidā ir kaut kas pavisam atsevišķis. Nometnes jā, bet atkal zināms lietas nevar tādā veidā salīdzināt. Un runājot par Staļina lielo teroru un tā tālāk, tur mēs arī latvieši paši nonāk ļoti lielās divdomībās par to, ka tur taču iznīcināja vecos latviešu bolševiks. Latviešu bolševiki jau nebija Latvijas neatkarības cilvēki, bet bija mūsu cilvēki. Un atkal šis jautājums, tie ir mūsu, vai viņi kādi? Nu tā, pie tā es palieku. Es domāju, mums ir par tiem jautājumiem daudz vairāk jā. Un jāmēģina noskaidrot, kā mēs iesitām. Paldies par šo nelielu diskusiju. Paldies, Valdorfa kungs, paldies, Lolita. Es gribētu vēlreiz pievērst jūs uzmanību tam, ka pat labam tātad līdz maija mēnesim šeit ir atlasītas jaunas grāmatas, gan pētījumi, gan tātad beletristika, kas ir veltīti arī teiksim, atmiņu kopienam, konfliktiem un arī dialogam. Piemēram, trīs sējumi Francijas un Vācijas atmiņu vietas, Etienne François un Hagen Schulze, viņi mēģināja veidot tādu parobežu sadarbību, meklējot kopīgas atmiņas, līdz ar to es domāju, ka jā, tas ir izdīvies šajā versijā. Mums arī ir izredzes veidot kopīgu telpu šeit vienas sabiedrības ietvaros. Vēlreiz atgādināšu par to, ka šie vairāki projekti tātad, tapuši sadarbībā gan ar teātrim, gan ar Pronus Getes institūtam, aktīvi piedaloties arī šajos projektos un īstenībā atbalstot vairākas iniciatīvas arī uz kolēniem un studentiem, arī publiskas lekcijas, tā kā es esmu droši, ka mēs turpināsim arī strādāt šajā virzienā, un es ļoti gribētu jūs atkal redzēt tātad jaunas Alīnas Asmanis grāmatas atvešanas svētkos, droši vien šī gada otrajā pusē, varbūt rudenī, un tātad mēs turpināsim šīs diskusijas un grāmatas ir jūsu rīcībā. Paldies, un līdz ar to tagad mēs varam turpināt tādu neoficiālu daļu. Vēlreiz paldies visiem kolēģiem, kas strādāja ar šo jauno telpu, un tad, jā, laikmi lūgti turpināt šo diskusiju arī ārpus šīs telpas. Paldies! Paldies.